Pasaules veselības organizācija ziņo, ka Eiropā katra 11. Nāve ir tieši saistīta ar alkoholu lietošanu. 2022. Gadā veiktā veselību ietekmējošo paradumu pētījuma dati rāda, ka pēdējo 12 mēnešu laikā aptuveni 80% Latvijas iedzīvotāju ir lietojuši alkoholu. Pēc jaunākiem pētījuma datiem mēs redzam, ka alkohols iesniedzas skaitējuma ziņā daudz tālāk par paģirām vai tas, kas ir tradicionāli, mēs uzturam no aknas. Ja? Tas, ko šobrīd mēs redzam, ir, ka alkohols ir tieši riska faktors, tātad nevis tā ir korelācija vienkārši, bet tas ir tieši riska faktors vairāk nekā 200 slimībām, no kurām vismaz 7 ir onkoloģiskas saslimšanas, to starp krūtsvēzis un zarnu vēzis. Ja savulaik bija noteiktas alkohola nedēļas devas, kas neietekmē cilvēka veselību, tad šobrīd dažādi pētījumi liecina, ka nav tādas drošas grādīgās dzirdes devas. Sievietēm krūts vēža gadījumi 30% gadījumi tiek saistīti ar alkohola riska faktoru, kas sākas jau katru vakaru zem 2 glāzēm vīna. Nacionālajā psihiskās veselības centrā skaidro, regulāra alkohola lietošana pamazām var pāraukt atkarībā. Problēmas sākas brīdī, kad cilvēks regulāri vairs nespēj atteikties no vienas alus pudeles vai vīna glāzes. Tev jau gribas nevis katru otro dienu, bet katru dienu kaut vai vienu vai divas pudeles. Jā, tātad tas lietošanas biežums sāk arī pieaugt. Tas nozīmē, ka kaut kas nav kārtībā jau ar kontrolas mehānismu, kas ļauj cilvēkam varbūt iedomāties, jā, ka es gribētu lietot, bet vienlaikus arī tās domas vairāk tā kā aizvirzīt projām un nelietot. Jā. Pašam sev pateikt nē, nu, tad, kad to vairs nevar izdarīt, tad jau ir jādomā par to, ka tā lietošana ir pārmērīga. Ja šajā brīdī pašam saviem spēkiem neizdodas apstāties, tad ir jāmeklē profesionāļu palīdzība. Tur jau ir tas riskantums, ka sākotnēji šī te neproblemātiskā dzeršana neliekas patiešām nekāda veida tur traucējums, ja, jo visa sociālā dzīve, darba dzīve norit pilnīgi normāli. Slimība profilakses un kontrolas centrs aicina cilvēkus, kuriem ir nepieciešams atbalsts dažādu atkarību problēmu risināšanā, zvanīt uz konsultatīvo tālruni 67037333. Palīdzību nodrošina mūsu konsultante, kuru ir kliniskie un veselības psihologi, nodrošinot tātad anonīmu psiholoģisku atbalstu, konsultējot un atbalstot iedzīvotājs paradumu maiņā. Tā skaitā arī sniedzot visu nepieciešamo informāciju par to, kāda palīdzība ir pieejama, kā tā to iespējams ir saņemt, un arī individuāli izstrādājot plānu, kā tad veikt šīs te izmaiņas paradumos. Pasaules veselības organizācijā uzsver, alkohols rada nevien veselības problēmas, bet tas ir arī viens no galvenajiem vardarbības, tostarp seksuālās vardarbības cēloņiem. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Edgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.